Uzraksts Rīgas meži pie kokzāģētavas norupi nosaukuma drīzumā pazudīs. Tiklīdz konkurences padome apstiprinās pirkuma līgumu, par zāģētavas jauno īpašnieku kļūs vietējais koksnes nozars uzņēmums Stiga RM. Darījuma summa aptuveni 6 miljonu eiro. Jau 2017. Gadā Valsts kontrole un konkurences padome atzina, pašvaldības darbošanās apaļkoku pārstrādes biznesā ir neliederīga un konkurenci kropļojoša. Turklāt Rīgas mežiem šī struktūra vienība nesusi zaudējumus, skaidro Rīgas mežu vadītāja. Zaudējumi rodās pavisam viena iemesla dēļ, jo mēs, kā kapitāla sabiedrība, drīkstam pārstrādāt tikai sev piedarošo izejmateriālu. Un tātad tas ir noteikta diametra apaļkoks, kā rezultātā mēs varējām nodrošināt tikai noteiktu apjomu, ko zāģēt. Lai pārdošanas darījums noritētu pēc iespējas caurspīdīgāk un izdevīgāk, Rīgas meža konkursa rezultātā piesaistīja finanšu konsultantu KPMG Baltics, kas nodarbojās ar pircēju meklējumiem. Piedāvājums izteikts tikai komersantiem, kas bija gatavi iegādāties visu biznesu un to attīstīt, vienlaikus saglabājot esošos darbiniekus. Vai nu nozares spēlētāji, vai nu ir tādi, kuri var finansiāli šo te darījumu realizēt, vai nu ir principā geogrāfiskie tad atbilstoši, vai kuri var vispārībā šādu ražotni principā uzturēt, kuriem ir pietiekami laba reputācija, lai uzņēmums, kas iegādājās, ir spējīgs šādu biznesu turpināt, vadīt, būt par gādīgu saimnieku. Kopumā uzrunāt vairāk nekā 120 iespējamie investori Baltijas un Skandināvijas reģionā. No tiem 11 izrādījuši padziļinātu interesi par kokzāģētavas iegādi. Galu galā par atbilstošāko un saimnieciski izdevīgāko atzīts Stiga RM piedāvājums. Uzņēmums sola pašreizējo kokzāģētavu attīstīt par modernu ražotni. Šeit, kur mēs stāvam, ka šobrīd atrodas kokzāģētava, taps jauna, moderna un mērogā daudzkārt lielāka tehnoloģija attīstīta ražotne. Un šajā ražotnē mēs ražosim augstas pievienotās vērtības, eksportspējīgus produktus. Kokzāģētavā norupi strādā aptuveni 35 darbinieki. Jaunais īpašnieks sola, viņi visi darbu saglabās. Darbiniekiem nemainīsies nekas, viņiem tiks saglabāts precīzi tie paši darba līguma nosacījumi, kādi viņiem šobrīd, tas pats atalgojums, tās pašas sociālās garantijas, apdrošināšanas un arī tie paši koplīguma nosacījumi, kādi viņiem šobrīd ir spēkā. Līdšanējie izaivielu līgumi gan pirkuma darījumā nav iekļauti. Proti, ja Stiga RM vēlēsies iegādāties apaļkokus no Rīgas mežiem, būs jāslēdz jauni līgumi. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.